Sveika, mani sauc Rada. Šis ir mans kanāls, un mēs šeit runājam par lietām, kas palīdz sievietēm labāk izprast savu ķermeni un norises tajā. Šodien parunāsim par sievietes dabīgo ciklu. Tā ir ļoti plaša tēma, tāpēc šodien tikai par pamata lietām un pamata procesiem. Un arī mazliet par psihoemocionālajiem pazīmēm tavā cikla laikā. Gan skaidri pamanāmām, gan tādām, kuras tikai maigi un klusi, tā sakot, ieklauvē un padod ziņas par sevi tava cikla laikā. Šeit uzreiz man jābrīdina, kad runāsim par dabīgo ciklu, nevis hormonu preparātu regulēto. Jo par hormoniem ir pavisam cits stāsts. Tas nav dabīgs cikls sievietes ķermenī. Hormonālās kontracepcijas lietošanas gadījumos smadzenes tiek, tā sakot, apmānītas ar sintētiskiem hormoniem, ovulācija nenotiek un sieviete dzīvo tādā kā apmānītā stāvoklī. Ķermenis visādā ziņā saprot, ka it kā būtu iestājusies grūtniecība. Tātad par sintētisko hormonu regulēto ciklu mēs šodien nerunājam. Šeit fonā tu redzi attēlu un nosauksim to par šūnu formuliņu, kas parāda norises tavā olšūnā katru mēnesi reproduktīvajā vecumā, izņemot gaidību laiku un pēcdzemdību periodu, kad šie procesi uz brīdi apstājas. Šie ikmēneša procesi olšūnās atstāj iespaidu uz visu tavu ķermeni. Gan tas, kā tu jūties, gan kā izskaties par to, kādas domas tev pa galvu šaudās, pat kāds ir tavs balss tembrs un vēl daudzas citas lietas. Mēs varam šo ciklu iedalīt divās daļās. Pirmajā daļā tu redzi, kā folikulā lēnām nobriest olšūnu. Un šī cikla daļa tiek saukta par estrogēnu fāzi, jeb cikla pirmo daļu. Un tad cikla vidū olšūna tiek atbrīvota, lai satiktu savu princi baltajā zirgā, jeb spermatozoīdu. Protams, jā, šo laiku ir noticis dzimumakts. Ja olšūna šajā brīdī satiek spermatozoīdus, tad notiek apaugļošanās. Un apaugļotā olšūna ceļo uz dzemdi. Savukārt, olnīcās apvalciņš, kas palicis no folikula, veido tā saukto dzelteno ķermeni, un tas ražo progesteronu. Tāpēc šī cikla daļa tiek saukta par progesteronu fāzi. Dzeltenais ķermenītis progesteronu ražo neatkarīgi no tā, vai olšūna ir vai nav apaugļota. Mazliet par cikla garumu. Pilnīgi normāls, dabīgs cikla garums tiek uzskatīts no 23 dienām līdz pat 35 dienām. Un kur tad paliek regulārais cikls ar 28 dienām? 28 dienas, lai paliek dāmām, kuras lieto hormonālo kontracepciju. Bet, kā jau teicu, hormonu regulētam ciklam ir maz sakara ar dabīgajām norisēm sievietes ķermenī. Dabīgs cikls ir mainīgs, tieši tāpat kā tu, un tas ir sievietes dabā. Jo tas, kā tu jūties, kā tu dzīvo, kā tu sporto, ko tu ēd, vai uz kurieni tu ceļo, vai kādas ir tavas attiecības ar tuvākajiem, vistiešākā veidā iespaido tavu ciklu. Starp citu, ciklu iespaido arī mēnesi fāzes. Vari pavērot savu ciklu, tad pamanīsi, ka bieži izšķirošie notikumi, piemēram, mēnešreižu sākums vai ovulācija, sakrīt ar noteiktām mēnesi fāzēm. Tā, šeit mēs ievietosim mūsu formuliņu iedomātā ciklā. Diemžēl šajā attēlā ir tieši 28 dienas, bet kā jau teicu, ka tavs cikls var būt garāks vai īsāks, un tas ir pilnīgi normāli. Cikls mums sākas ar menstruālās asiņošanas pirmo dienu un turpinās līdz nākamā cikla sākumam, kad atkal sākas asiņošana.
Un normāls dabīga cikla garums, kā jau teicu, ir no 23 dienām līdz 35 dienām, atkarībā no tā, kas notiek tavā dzīvē. Par menstruālo asiņošanu cikla pirmajās dienās tiek izvadītas gļotas, asinis, tā ir endometrija kārta, kas noardās menstruālās asiņošanas laikā, jo ķermenis ir sapratis, ka grūtniecība nav iestājusies un izvada uzbūvēto endometriju kārtu kopā ar olšūnu. Iespējams, tiek izvadīta arī apaugļotu olšūna, kurai kaut kādu iemeslu dēļ nav izdevies ielikstoties zemes sieniņā. Šeit mēs redzam 7 asiņošanas dienas, kas ir daudz. Es gribētu teikt, veselīgai sievietei tas ir par daudz. Parasti, un šeit es runāju par intīmā fitnesa klientēm, viņu mēnešreižuma uzturs ir tāds, ka 2 pirmās dienas notiek spēcīga asiņu un recekļu izvadīšana, un 3. Dienā tas samazinās, un 4. Ir tikai brūnganīs mērējumi. Kopā asiņošanas laiks tad ir 4 dienas, nu maksimāli 5 dienas, kurās pēdējās dienas parasti ir tikai šie mērējumi. Un vispār trenējot intīmo muskulatūru, ir pamanāms, ka sievietēm ir vieglākas mēnešreizes un diezgan ātri pazūd arī smagie PMS sindromi. Šeit ir attēlots tā saucamais zelta standards, 28 dienu cikls ar ovulāciju 14. Dienā, bet, ja tavs cikls būtu garāks, tad tikpat labi ovulācija varētu notikt arī vēlāk, piemēram, 20. Vai 21. Dienā. Vai, ja cikls būtu īsāks, ovulācija varētu notikt 9. Vai 10. Dienā. Ņemot vērā, ka spermatozīdi spēja labvēlīgos apstākļos izdzīvot līdz pat 5 dienām, tad šeit ir skaidri redzams, ka augsti auglīgais laiks var būt arī mēnešreižu laikā. Tāpat mēnešreižu laikā var palikt stāvoklī jau no pirmās dienas, it īpaši, ja iepriekšējā ciklā nav notikusi ovulācija. Tāpēc mīts par to, ka mēnešreižu laikā mīlējoties vai mīlējoties uzreiz pēc mēnešreizēm nevar palikt stāvoklī, diemžēl ir beidzies ar grūtniecībām tiem pāriem, kas ir noticējuši mītam. Es, diemžēl, ik pa brīdim vēl aizvien dzirdu. Mēnešreižu laikā vai uzreiz pēc mēnešreizēm taču nevar palikt stāvoklī. Var un kā vēl var. Ovulācijas laiks. Šeit mēs redzam, olšūna tiek atbrīvota no folikula, bet olšūna ir spējīga apaugļoties tikai diezgan īsu brīdi, proti 18 stundas. Pieņemsim, ka tavs cikls ir 26 dienas, bet tikai 18 stundas šajā ciklā olšūna ir spējīga apaugļoties. Daba to ir iekārtojusi ar drošības rezervi. Apaugļošanās notiek ovulācijas dienā, tomēr par to atbildīgais dzimumakts var būt noticis jau vairākas dienas iepriekš, līdz pat 5 dienām iepriekš. Tātad tu, piemēram, mīlējies 6. Dienā, ovulācija ir 11. Dienā, tad apaugļošanās notiks 11. Dienā. Un par to būs atbildīgs dzimumakts 6. Cikla dienā. Nu, jau vairākus gadu un desmitus pastāv speciālas auglības atpazīšanas metodes, pēc kurām iespējams aprēķināt, kad tieši iesākas neauglīgais laiks sievietes ciklā. To drošības koeficients praksē ir pat lielāks nekā hormonālajai kontracepcijai. Jā, tu nepārklausies, otrā cikla daļa pēc ovulācijas ir neauglīga. Un tas ir kārtējais mīts un neiztur nekādu kritiku, ka sieviete ir auglība jebkurā cikla dienā. Šāda dezinformācija rada nevajadzīgas bailes pāriem, kas vēlas izsargāties, un nevajadzīgu stresu pāriem, kas vēlas ieņemt bērniņu. Saproti, tikai pāris dienas ciklā ir auglīgas, un ja tu to nezini, tad tu krīti panikā gan izsargājoties, jo domā, ka tu vari palikt stāvoklī katru reizi, kad mīlējies.
Savukārt, plānojot bērniņu, iespējams, tu pat nemīlējies savā auglīgajā laikā, bet domā, ka esi neauglīga. Zināšanām ir milzīgs spēks, tās var pasargāt no nevajadzīgiem stresiem, nepatikšanām un milzīgiem izdevumiem. Ja tu klausoties šo informāciju, vēlies izmantot to, lai izsargātos no grūtniecības, tad ņem vērā, lai izsargātos ar šādām zināšanām par dabīgo ciklu, ir nepieciešama speciāla apmācība. It īpaši, ja tavs mērķis ir izsargāties. Neeksperimentē uz savu galvu. Man ir divas programmas – auglības spēks, kas vērsta uz apzinātu grūtniecības iestāšanos un auglības veicināšanu, kā arī programma auglības kontrolē, kas ir vērsta uz izsargāšanos. Ja ir interese, skaties mājaslapā pie manām programmām, links uz mājaslapu ir zem šī video. Vēl interesanti, ka katru mēnesi ir aktīva viena olnīca. Piemēram, šomēnes strādā labā olnīca, nākamajā mēnesī kreisā olnīca. Tā sakot, laba darba dalīšana. Attiecībā uz ķermeņa pazīmēm, tu savukārt vienā mēnesī varētu vairāk just vilkšanu labajā pusē, bet nākamajā mēnesī kreisajā pusē vēdera apakšējā daļā. Ja olšūna princi vai prinčus uz baltos dzirgos nesatiek, tad sākas nākamās mēneša reizes. Progesterona fāze, tātad fāze pēc ovulācijas vidēji ilgs no 10 līdz 16 dienām. Bet kas notiekas, ja olšūna apaugļojas? Šajā gadījumā viens no daudzajiem spermatozoīdiem iespraucas caur olšūnas apvalku. Tas varētu izskatīties apmēram šādi. Un no šī brīža sākas intensīvs šūnu un dalīšanās process. Šeit mēs redzam apaugļotās olšūnas attīstības ceļu. Pati apaugļošanās notiek olvadā, pirmajā trešdaļā, un apaugļotā olšūna turpinot dalīties ceļo uz dzemdi, kur viņa nonāk pēc apmēram 6 līdz 7 dienām, kā kurai sievietei. Šī ceļojuma laikā olšūnai vēl nav kontakta ar ķermeni, viņa atrodas olvados, un olvadu bārkstiņus un šķidrumi bīdu olnīcu uz dzemdi. Ja viss ir kārtībā, tā ieliks dojas dzemdes sieniņā un sākas grūtniecība. Tikai pēc olšūnas ieliksdošanās dzemdē ir iespējams noteikt grūtniecību. Tāpēc grūtniecības testu nav jēgas taisīt ātrāk, pirms olšūna ir ieliksdojusies dzemdē. Ja ir iestājusies grūtniecība, tad mēnešreizes izpaliek, lai arī praksē bieži ir gadījumi, ka ap mēnešreizu laiku notiek smērēšanās vai pat asiņošana, kā arī sajūtas ir tādas, ka tūlīt sāksies mēnešreizes, kaut gan sieviete jau ir stāvoklī. Es iepriekš pieminēju, ka spermatozoīdi labvēlīgos apstākļos spēja sievietes dzemdē nodzīvot līdz pat 5 dienām, gaidot viņas majestātu olnīcu. Mūsdienās gan speciālisti sūdzas, ka spermatozoīdu dzīves ilgums vairs nav tik ilgs, jo tie mūsdienās ir kļuvuši neaktīvi, mazkustīgāki, neveselīgāki, tāpatās kā viņu nēsātāji vīrieši. Šī labvēlīgā vide spermatozoīdiem ir sievietes gļotas, kas pastiprināti sāk izdalīties tuvojoties ovulācijas laikam. Tāpēc, mīļās dāmas, izdalījumi jūsu ciklā laikā ir pilnīgi normāla parādība, kas parāda to, ka ķermenis gatavojas ovulācijai un ir gatavs spermatozoīdu uzņemšanai. Daudzos gadījumos sieviešu bļaušana par piena sēni ir vienkārši nezināšana par norisēm savā ķermenī. Galvenais ir nelietot lielveikalu un ķēžu tamponus, un tamponiem vispār nevajadzētu atrasties sievietes makstī, kā arī lielveikalu paketes, jo šie produkti ir pilni nezināmas izcelsmes ķimikālija, un tas traucē veselīgai makstas mikroflorai un gļotu veidošanās procesam. Izvēlies veselīgu intīmās higiēnas produkciju, šeit es domāju bioloģiski ražotās paketes,
kuras Latvijā var iegādāties ekoveikalā Šarlotē un biotēkās. Ja tevi interesē šī tēma, tad var apskatīt manā kanālā materiālus par gļotām un par intīmo higiēnu. Kas notiek dzemdē jeb endometrija augšana? Tēlaini izsakoties, cikla laikā dzemdē notiek pamatīgi būvdarbi. Šeit tu redzi, kā pēc mēnešreizēm lēnāk sāk veidoties jauns endometrijs, un vēlāk progesterona fāzē tam tiek piegādātas papildu barību vielas. Tomēr, ja olšūna nav apaugļota, šī kārta atkal noārdās un cikls sākas no jauna. Labs veids, kā kļūt pašai par savu ķermeņa detektīvu, ir bazālās jeb rīta temperatūras mērīšana. Pēc temperatūras līknes ir iespējams noteikt, kādā fāzē ir cikls. Estrogēni jeb pirmās fāzes laikā temperatūra ir zemāka, un tad pēc ovulācijas temperatūra izteikti kāp un paliek augšā. Un tas parāda to, ka ir sākusies progesterona fāze. Temperatūra kāp tikai tad, ja ir bijusi ovulācija. Ja nav bijusi ovulācijas, tad temperatūras kāpums nenotiek. Šeit īsts pārskats par to, kas notiek sievietes ciklā vēl vienreiz. Augšējā līkne attēlo temperatūru un tās kāpumu. Vidējā līnijā redzam, kā veidojas folikuls un notiek ovulācija, bet pēc tam folikuli pāriet dzeltenā ķermeņa fāzē un ražo progesteronu. Apakšējā līkne parāda galveno hormonu darbību – estrogēna paaugstināšanos LH, jeb luteinizējošā hormona kulmināciju ovulācijas brīdī un progesteronā paaugstināšanos pēc ovulācijas. Nu, lūk, tas īsumā par to, kas notiek tavā ciklā, ja atrodies reproduktīvajā vecumā un nelieto hormonālo kontracepciju. Noslēgumā īsi par emocionalitāti ciklu laikā. Visi šie procesi atspoguļojas arī mūsu sajūtās un emocionalitātei. Mēnešreizu laikā tu esi vāja, iespējams tevi moka velkošas sāpes, vēdera lejas daļā, tev vairāk gribas pabūt vienai un noslēgties, un uzreiz pēc mēnešreizēm tevi lēnām sāk augt enerģija, dzīves prieks, radošums, vēlme darboties. Un uz ovulācijas laiku tu kūsā no enerģijas. Tev ir libido, gribas koķetēt, flirtēt, mīlēties. Pat tavs ķermenis sāk izdalīt īpašas smaržas feromonus, lai pievilinātu pretējo dzimumu. Pēc ovulācijas ciklu otrajā pusē, īpaši tuvojoties nākamajām mēnešreizēm, sākās niķošanās un emocionālo kalniņu laiks. Dažām sievietēm tas izpaužas ar smagu PMS un sāpēm. Šajā laikā būtu labi partneri pabrīdināt par to, ka tev drīz sāksies mēnešreizes un mainīgais garstāvoklis drīz pāries. Mēnešreizes laikā, kad sākas izdalījumi, atkal ir atvieglojums, viss attīrās. Un pēc mēnešreizēm viss atkal sāks no jauna. Ja viena sieviete nav stāvoklī, jo tad ķermenis ieslēdzas pavisam citā režīmā uz nākamajiem 9 gaidību laika mēnešiem. Dabas likumi vēl aizvien ir paredzējuši, ka veselīga sieviete katru mēnesi varētu palikt stāvoklī. Un tieši ar šiem procesiem ir saistīta gan patiesā seksualitāte, gan libido. Libido ir un paliek visaugstākais ovulācijas laikā, jo tas ir dabīgi. Dažām sievietēm arī īsi pirms mēnešreizēm vai mēnešreizu laikā. Īpaši tām sievietēm, kuras dzemdes kontrakcijas izjūt kā orgasmistiskas. Tas ir dabīgs dzinuls. Savukārt, hormonālās kontracepcijas lietotājām libido pazod, jo ar hormonālo kontracepciju tiek nomākta ovulācija. Nu, neizdodas mums to dabu apmānīt vai pierunāt viņu darboties pēc mūsu noteikumiem. Piemēram, seks bez atbildības pret sievieti. Mēs nevaram libido un seksualitāti skatīt atrauti no auglības procesiem. Sieviete var lietot hormonālo kontracepciju, lai būtu it kā drošs seks.
Tikai mīlēties viņai nemaz vairs negribās, nerunājot par ilglaicīgām sekām uz sievietes un iespējamu nākamo bērnu veselību. Mūsu pasaule mēģina mums šobrīd iestāstīt, ka seksualitāte nav saistīta ar pāra atbildību vienam pret otru. Īpaši šeit es runāju par vīrieša atbildību pret sievieti. Bet apzinoties šos te auglības procesus sievietes ķermenī, mēs nevaram apiet atbildības jautājumu par savu seksualitāti. Tā ir un paliek abu pušu atbildība. Noslēgumā vēlos citēt Doroteju Struku. Tā ir, ja tā varētu teikt, kāda zaļa ginekoloģa Vācijā, kura ir sarakstījusi grāmatu no hormoniem brīvu kontracepciju. Un viņa saka, auglība ir dāvana, nevis slimība, pret kuru jācīnās. Ar pareizām zināšanām par to mēs varam izvēlēties, kad mēs šo dāvanu izsaiņojam un kad lietojam. Es ceru, ka tev šī lekcija bija noderīga un palīdzēs mazliet labāk izprast savu ķermeni. Šodien viss. Tiekamies šajā kanālā, semināros vai blogā. Atā!